Eirokausu tīkotāja duelis Valtlaučos. Auda pret Liepāju. Audai atkal problēmas ar centra aizsargiem. Traumēts Mikuliņš, viņam vietās Krebels, rezervē arī Stepānovs. Kamēr Liepājai atpakaļ starta sastāvā centra aizsargs Staniņš un arī uzbrucējs Isā. Liepāja sāk aktīvi, jau otrajā minūtē sāk Sesmakonžola izskan soda laukumā, bet sitienu normālu viņam neļauj izpildīt. Pēc tam Auda pārņem instīvu, arī pati tiek pie momentiem Ulimbašom. Laba sitiena pozīcija, bet sitiens pagalam nesanāk. Lazarevs izsaka bumbu projām. Atslēgas epizode šajā mačā. Pirmā puslaika kompensācijas laiks Makanžola skrien prom no Ulimbašo. Ulimbašos parau lejā nigērieti. Tā ir dzeltenā kartīte, turklāt otrā. Mazākumā paliek Auda. Otrajā puslaikā spēlējot mazākumā Auda sabruka absolūti. 47. Minūte Eduards Stidenbergs pa kreiso malu skrien piespēlē vārdu priekšā. Dodo vienā pieskārienā vārti pirmie no daudziem otrajā puslaikā. 64. Minūte stūras tiens Liepājai. Piespēlē uz tuvo stabu pagriņa Kračovs un viņa tautietis mate noslēdz. 2-0 Liepāja izmanto standartu. 73. Minūte pazūd komunikāciju Bergkvistam un Ondoā. Zviedrs atspēlē atpakaļ pāri galvai vārtsargam un tukšos vārtos bumbu iesper Gliebs Kļuškins. 3-0. Aizsardzības centrs Audai pazūd arī 85. Minūtē piespēlē. Vienkārši izgainē vienatē pret vārtsargu Nordanusam. Nordanus savu momentu realizē 4-0. Liepāja grauj, Liepāja spēlē uzbraukoši, Liepāja apklusina skeptiķus. Lielais futbols Jāņa Daliņa stadionā. Valmiera pret Supernovu. Valmieriešiem diskvalificēts Kermanijas savainots Toņiševs, tāpēc izmaiņas seko Gustavo Silva no pirmajām minūtēm sāk. Kamēr Supernovai traumas Denisam Rakelam un Ivanam Patrikējumam sākums sastāvās Prukulis, Cīrulis, atpakaļ arī Zelmanis. Valmiera savās bumbu no pirmajām minūtēm un pirmo momentu arī pārvērš vārtu gulmā. 14. Minūte Paps Pals ieskrien zonā, piespēlē sodlaukumā un pūlis. Tālajā stūrī precīzi 1-0 valmieriešiem. Emils Birka otro spēli pēc kārtas spēlē aizsardzības labajā malā sev neierastajā. Un no šīs malas traku golu gūst Emils raida bumbu vārtos. Tas drīzāk bija centrējums, bet ielido bumba mērķī 2-0. Skaisti neparasti un galvenais rezultīvi. Puslaika izskaņā. Lielsks moments Valmierai. Pūlis uzvar gaisa divciņu bumba lido vārtos, bet tur Arturs Ļočikovs uz līnijas to aptur. Moments turpinās, bet Supernova glābjas. Otrais puslaiks labu individuālo meistarību parāda brazilietis Ruans Ribeiro, apspēlē sita, atvaira Soloka, pēc tam jaundzums raida bumbu vārtos, bet aizmugurē atradās Alvis. Brazilietis panāca savu krietni sarežģītākā veidā. 75. Minūte pēc standarta bumba atnec pie Ruana, viņš griež bumbu sodlaukumā un tā iegriežas vārtu tīkliņā. 3-0 neparasti vārti, bet brazilietis Ruans Ribeiro to svin. Beigās aktivizējas arī Supernova tiešais brīvstiens Jevgenijs Miņins. Precīzs sitiens! Skaists vārtu gūms Supernova beidzot gūst vismaz kādus vārtus. Valmiera uzvar 3-1 un paliek 4. Vietā turnīra tabulā. Rīga Daugavpils Mežaparkā. Tomislavs Stipičs atkal saka stabilitātei ja neko nemaina starta 11. Kamēr Daugavpilī vairākas rotācijas pirmo reizi pamatā jaunais Jemeljānovs, arī Tihanovičs un Urbāns. Otrajā minūte un super moments Rīga FC Jojič piespēlē sodlaukumā Ngenā Sidara galvu pārlikmes bumba atlec kur? Laikam tomēr aizskāra vārtu līniju un vārtu nav. Pēc tam vēl skaistāka un reālāka vārtu gūšas iespēja Dulsam Aureliju. Divus apspēlē ar vienu mankustību, bet apspēlēt Kurakinu nespēja. 34. Minūte atbilda no Daugavpils. Labs dribbles Cucuram. Bumba atvec pie Urbāna. Talstiens gana draudīgs, bet Puriņš tiek galā. Pirmā puslaika beigās labi iespēja Njangam. Aureliju piespēlē sodlaukumā Njangs ātrumā sīt, bet netrapa vārtu četrstūrī. Otrais puslaiks. Rīga joprojām nevar iesaist. Njāks, laba pozīcija. Italijā stūrī šķiet, ka bumba jau vārtos, bet ne, arī šoreiz nav. Izrāvās, izlauzās.
Riga turpina meklēt iespējas jau 76. minūte. Tālas ītujas turī atvara Kurakins. 78. minūte. Njāks rūpī ildo pretniekam kājās. Jābūt otrai dzeltenē, bet ko saka tiesnesis? Tiesnesis saka nē, viņš neko nerādā. Pavaicis Njāngam, ka viņš netiek noraidīts. Un maču beigas drāmas. Sodlaukumā pārkāp noteikumus Harušķaks pret Ramīras un 11 metrus sūrasitiens. Duglas Aurelija dodas to izpildīt situ un gūst vārtos. 1-0 Rīga izrēva uzvaru. Bet Daugavpiliešiem noteikti būs pretenzijas pret tiesāšanu. FK Tukums bez vairākiem pamatsastāvu spēlētājiem uzdiem RFS. Tukumniekiem nav Vilkova Stepanaviča, kuri pieder Rīgas klubam eksāmeni ir Mikuļskim, bet diskvalifikācijas Samoilovam. Savukārt Moros veic vairākas rokādas sastāvā. Golijānins pirmo reizi starta 11-niekā sastāvā atpakaļ arī Oš uz Zela un atgriežas pēc slimības Savaļnieks. 9. minūte, faktiski pirmais moments RFS Ilčs raujas uz priekšu piespēlē pa labi Emersonam. Emersons pret Čeveru, Emersons ir pārāks, 1-0 RFS labā. 19. minūte, sodlaukumā Armanis tiek nogāsts uz Zela pārkāp noteikumus, 11 metru sūrasitiens. Raivis Čirš dodas to izpildīt, sītu gūst vārtos, 1-1, intriga! Tukumnieki neizmanto dažas iespējas un iekrīt aizsardzībā. 33. minūte. Nagasava brīvs labajā flangā piespēlē sodlaukumā un tur Iličs uzvar dueli pret Butovski gūst vārtu serbs 2-1. Vēl dažas minūtes vēlāk RFS ierocas standarta situācijas. Marašs centrē Iličs pie tuvā stāpā gūst vārtus 3-1 jau. Otrā pustaika sākumā tukumnieki mēģina atgriezties spēlē bīstams moments 50. minūtēm bumba lēkā sodlaukumā, bet lec prom no vārtiem. Otrā pustaika vidus Viktors Morozs jau ir veicis vairākas maiņas, Dmitrijs Zelenkovs laukumā parādījies, tiek viņš pie iespējas sisnot distances un izmanto iespēju gūst vārtus raida bumbu tuvajā stūrī. 77. minūte atkal kļūdās tukums aizsardzības centrā Emersonam izgājens pretī vārtsargam un Emersons to pārvērš vārtu gūmā 5-1 jau. Bet tas nebija viss. 81. minūte Jovans Valukins piespēlē sodlaukumā tam pašam Emersonam. Emersons Itālijā stūri un trāpa. Hat-trick tas ir brazilietim. Bet punktu mačam jau otrā puslaika kompensācijas laikā pielika Vlalukins. Noslēdza viņš piespēli no Kuadio pie tālā stabā 7-1, gandrīz kā 10-0 pagaišu gadu šeit pats starp RFS un Tukumu. Kārtas noslēgumā atraktīvais duelis – atperkonizētā Jelgava pret Zaļibalto metu. Jelgavniekiem atkal vairākas izmaiņas – Daniels Grauds atpakaļ sastāvā arī iepriekšējās spēles vārtu guvējs Vadims Mašenko. Kamēr metā jāatzīmē Jāņa Beka atgriešanos vārtos pēc trīs spēļu probūtnes. Otrā minūte metē izcila iespēja uzmanis savus sodlaukumā sīt, bet sitiens tiek nobloķēts. Pirmais pustaiks tuvojas beigām 0-0. Vai vēl kaut kas būs? Jā, Oskars Rubenis piespēlē Maslovam. Maslovs meklē Talstienu, atrod un skaistus vārdus gūst. 1-0 Jelgavā. Otrais pustaiks pārvēršas par īstu futbola izrādi. 54. minūte Arčevs Puzarievskis dabū Bubu sodlaukumā. Apspēlē pretnieku Sid Rikošets un Buba piezemēs vārtos. Beidzot vārti Puzarievski. Vēl dažas minūtes vēlāk Jelgava atstāja brīvu centru. Usmans Sovs redz iespēju sītienam un filigrāna drāpa vārtu tālajā apakšajā stūrī. 2-1 metas labā. Bet vēl mirkli vēlāk kļūdās savā sodlaukumā vienties. Pārkāp noteikumus pret Osvagu un 11 metru sodasitienas uz Jāņa Beka sargātiem vārtiem. Daņila Patīčuks dodas izpildīt uzmina stūri Beks, bet neatvaira. 2-2. Bet galotnē visu izšķir uzrucējs Arčevs Puzarievskis. Sodlaukumā aiziet prom no diviem, ir jau vārtu priekšā ripina bumbu vārtos. 3-2 Arčevs Puzarievskis, viņš klusēja visu pavasari, lai tagad atvērtos. 3-2 metas labā. Pēdējās sekundēs Jelgava izmisīgi cenšas atspēlēties, bet nesanāk. Otrais zaudējums pēc kārtas savā laukumā pēc Ervīna Pērkona aiziešanas.
Ļoti rezultīva kārta aizvadīta, 22 gūti vārti 5 mačos, vairāk nekā 4 vārti vidē spēlē. Turnīra tabulā saglabājās 4 punktu pārsvars starp Rīgā un RFS, kamēr meta pietuvojas Valmierai un Audai, tur var būt ļoti, ļoti interesanti turpinājumā. Tuvākajā kārtā super piekdiena, piekdienā visa uzmanība tikai un vienīgi futbola Valmiera pret Audu un Liepāja pret Rīgā FC pulkstens 6 vakarā. Vēl interesants mačs turnīra tabulas apakšgalā Supernova pret Daugavpili vai Aleksandrs Kuļinko beidzot izcīnīs kādu uzvaru.